Rūpēs par iedzīvotāju drošību Madonas novada pašvaldība pilsētā uzstādījusi papildus novērošanas kameras. Tās pilsētā izvietotas strateģiski, vietās, kur biežākā citur novērotas nekārtības, pulcējas cilvēki, kā arī vietās, kur ir intensīva satiksme. Piemēram, Madonas pilsētas estrādē, autoostā, Raiņu un Saules ielas krustojumā iepie lielveikala Rimi, Sajeta laukumā, kā arī citās pilsētai nozīmīgās vietās. Madonas pilsēta attīstās diezgan strauji, tiek renovēts, investēts jaunas tehnoloģijas, jaunas lietas, skaistas lietas, kas tiek nepārtraukti sabojātas, jo, nu, kaut par piemēru, ņemsim mūsu skaistās autobusu pieturas, viņas tiek demolētas nepārtraukti, vienas pieturas remonta izmaksas aptuveni tuvu pie 1000 latiem, un tāpēc arī nolēma, ka ir jāiegādājas ļoti labas kameras ar labu izšķirtspēju, kas arī faktiski uztvertu naktī cilvēku, teiksim, izskatu. Kopā ar jau iepriekš uzstādītajām novērošanas kamerām to skaits jau sasniedz 18. Kameras darbojas bezudu režīmā un dati tiek nepārtraukti sūtīti uz Madonas policijas iecirkņa dežūrdaļu, kur video tiek patstāvīgi novēroti. Liels iespējas tas ir Madonas policijas iecirkņa darbiniekiem, jo ar kameru palīdzību iespējams ātri un operatīvi reaģēt uz nekārtībām pilsētā. Izdauzīt tikai bibliotekai un muzejiem stikli, ja nebūtu kameras, to noziedznieku uzreiz uz karstām pēdām nebūtu noķēruši, un pateicoties to, ka tur bija kamera, arī ātri viens azīmē, kas tas pa vainīgo bija, bet nu, šīs kameras tikko sāk darboties, tā ka ceram, ka šo noziegumu atklāšanas skaits pateicoties kamerām būs daudz vairāk. Vienas kameras jeb video novērošanas vietas izmaksas ir aptuveni 1000 eiro. Kopējās izmaksas lēšamas ap 13 000 eiro. Finansējums kameru iegādē ir asti no pašvaldības budžeta. Nākotnē plānots kameru skaita pakāpeniski palielināt, kā arī uzlabot sistēmas kvalitāti. Tas labākais esošajā sistēmā ir tas, kad mēs varam šīs kameras pārvietot jebkurā vietā pilsētā un varam saslēgt ar novērošanas punktu policijā. Tāpēc arī mēs esam izvēlējušies bezvadu sistēmu un tā bija pieejama arī pie mūsu esošajiem līdzekļiem, ko mums piešķīra pašvaldība. Madonas novada pašvaldība aicina iedzīvotājus izteikt viedokli, kur vēl pilsētā nepieciešamas novērošanas kameras.